Vakar Lietuvas galvaspilsētā Viļņā noslēdzās NATO samits. Tā laikā pasaules 7 industriāli attīstītās lielvalstis, jeb G7, apņēmās sniegt ilgtermiņa ekonomisko un militāro atbalstu Ukrainai. Viens no šādu drošības garantiju mērķiem ir novērst Krievijas agresijas atkārtošanos nākotnē. Tāpat NATO samita pirmajā dienā apstiprināti jaunie detalizētie NATO aizsardzības plāni, kā arī pieņemti būtiski lēmumi par alianses aizsardzības spēju stiprināšanu un Ukrainas ceļu uz pilnu dalību aliansē. Un sarunu esam aicinājuši Saeimas deputātu, militāro ekspertu Igoru Rajevu. Labrīt. Labrīt! Labrīt! Ko jūs kā būtiskākos secinājumus iezīmēt par NATO samitā pieņemto un apstiprināto? Ko tas, protams, iezīmē gan Latvijai, gan reģionam kopumā arī tādai drošības situācijai? Ir vairāki pozitīvie momenti. Protams, pirmais tas ir plānu apstiprināšana, aizsardzības plānu apstiprināšana. Un atkal tas teikums, ka aizsargāsim no pirmā centimetra, no pirmās sekundes, kas dod tādu, pastiprina to drošības sajūtu un liek mums būt pārliecināti, ka tie plāni patiešām ir solīdi. To arī apstiprina iepriekšējā samitā jau pieņemtais lēmums, ka šeit tiks paplašināti NATO spēki, kas atrodas mūsu teritorijā. Un mēs tagad redzējām, ka gan Kanāda, gan arī Itālija apņēmās aktīvi piedalīties un palielināt savus kontingentus, kas ir izvietoti tieši Latvijā. Tā kā tie ir tie pozitīvie soļi. Protams, es domāju, ka daudziem cilvēkiem bija tāda vilšanās par Ukrainas jautājumu. Tomēr, ja mēs paskatāmies realistiski uz šo jautājumu, nekādu cita lēmuma šajā brīdī arī nevarēja būt. Jo tas ir tas, ko Ukraina varētu sagaidīt kā principā, kā maksimālo, kas ir iespējams šajā brīdī. Ar kādu vēzumu, ar kādu garantiju tad Ukraina un Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis ir devies māju šobrīd pēc samita? Es domāju, ka viņam ir neliela vilšanās tomēr, jo viņš bija gaidījis vairāk. Un šeit ir tās ārkārtīgi svarīgi ir tās garantijas, ko tās G7 valstis tagad apsolījās dot Ukrainai. Jo solījums ir laba lieta, bet tie jautājumi vienmēr ir detaļās. Un tāpēc ir jāskatās, kas tajās detaļās ir un kādu konkrētu palīdzību šīs valstis apņēmās sniegt un ko tad viņi dos. Jo mēs zinām, ka Ukrainai ir ļoti nelāga pieredze ar drošības garantijām no trešām valstīm. Un tā rezultātā mēs redzam to karu, kas tagad notiek Ukrainas teritorijā. Tāpēc jāpagaida, jādabūn tās detaļas, un tad mēs varēsim kaut ko sīkāk spriest. Protams, pozitīvais ir tas, ka, kā es arī visu laiku teicu, ka Zviedrija būs NATO dalība valsts. Un šajā samitā mēs svinējam to, ka Somija pirmoreiz piedalījās samitā kā NATO dalība valsts. Es domāju, ka nākošajā samitā mums būs vēl viena dalība valsts. Protams, ir dažādas spekulācijas bijušas par to, kā tad ir izdevies saņemt šo Turcijas piekrišanu, kas varētu tikt apsolīts par to, lai viņi beidzot piekristu uz Zviedrijas uzņemšanai NATO. Jums ir savs redzējums, savu versiju, vai jūs zināt, kas tas varētu es būt? Es domāju, ka es nepiedalījos sarunās, tāpēc es nevarētu pateikt precīzi, kas tur notika. Bet kā mēs zinām, Erdogans, viņš patika pārvēlēts kā prezidents. Tātad viņam ir jaunais mandāts rīkoties un darboties. Mēs viņu zinām, ka diezgan veiklu politiku, kurš tad prot balansēt un prot atrast maksimāli izdevīgus risinājumus savai valstī. Es domāju, ka šī gadījumā kaut kas tam līdzīgs arī ir noticis. Jā, vēl runājot par to, kas Ukrainai apsolīts, tur izskanēja papildu ieroči, parakstītie memorandi par pilotu apmācībām uz iznīcinātājiem F-16, vēl tur citi iegūmi. Kā jūs teiktu, strateģiski, cik nozīmīgs šis solis ir? Viens, protams, Ukrainai, bet arī pašai aliansai, ko tas mainīs? Jo redz, ASV prezidents Joe Bidens paziņojis, ka Putins kļūdījās, ka domājot, ka karu Ukrainā sagraus NATO vienotību. Ko šāds, tas viss kopumā, ko Karīna minēja, tas nozīmē pašai NATO? Par Putina kļūdām uzsākot šo karu vajag tad veidot atsevišķu raidījumu, jo tādu ir daudz un par viņām var runāt ilgi un dikti. Bet šeit prezidentam Bidenam ir taisnība. Pirmais, NATO ir paplašinājies un tas paplašināšanas process turpinās. Ir vairākas valstis, kuras tagad daudz aktīvāk sadarbojas ar NATO un grib izsaka savu vēlmi pievienoties. Un mēs redzam to, ka NATO valstu aizsardzības budžeti aug. Tagad diskusijas par 2% viņas vienalga turpinās, jo ne visas vēl valstis līdz šim to līmeni ir sasniegušas. Bet tagad valstis nevis skatās, kādas atrunas atrast,
un pastāstīt visiem, kāpēc viņi to nevar izdarīt. Tagad vairāk tiek stāstīts par plāniem, kad un kā tad šīs valstis šo nepieciešamo līmeni sasniegs. Kā arī mēs redzam daudz lielāko apņemšanos un daudz lielāko vienotību. Nu, un to mēs varētu arī raksturot ar to, ka NATO klātbūtne Baltijas valstīs palielinās. Un ir valstis, kuras ļoti aktīvi izsaka tad savu gribu piedalīties un delegēt savus karavīrus mūsu valstu aizsardzību. Starp citu, Amerikas Savienotās valsts jaunajā militārajā pakotnē solījuši Ukrainai piegādāt kasešu munīciju. Ko šis nozīmē, nu, tā, ja tiek piegādāts šāda? Kā parasti ir jā un nē šajā jautājumā, jā, tad mēs uz to skatāmies kā it kā kaut kas wow, jaunais ierocis. Jā. Ja mēs paskatīsimies, kas notika visa šī 18 mēnešu vairāk jau laikā, kas šmunīcija visu laiku tika izmantota, viņa bija apbruņojama gan Krievu armijai, gan Ukrainas armijai. Un abas divas puses ļoti nežēlīgi mīnēja pretinieka pozīcijas un pretinieka virzības maršrutus. Tāpēc nav tā, ka tā kasešu munīcija netika izmantota. Bet tie specifiskie lādiņi, ko tagad amerikāņi ir tā DPSM, piedodiet, netulkošu latviski, ļoti slikts tulkojums būs. Tie ir ļoti specifiskie lādiņi, kuri ārkārtīgi efektīvi sevi parādīja pirmā līča kara laikā, kad irākiešu gan mehanizētās, gan artilērijas vienības vienkārši tika noslaucītas. Viņiem pat bija tāds teiciens dzels lietus vai tērauda lietus. Jo, principā, tās viens lādiņš, tad viņš šauj un viņš trāpa vienā vietā, un tad jūs redzat lielu lādiņu daudzumu, kuri tad noklāja ļoti lielu teritoriju. Un, principā, viss, kas tajā teritorijā atrodas, praktiski tiek iznīcināts. Būtiskā problēma, protams, šim lādiņiem ir tas, ka tām submunīcijām, kuras tad veic to, noklāja to laukumu, viņiem ir ļoti liels procents atteikšanu un nenostrādāšanu. Un tas automātiski rada problēmas gan jūsu spēkiem, kad viņi turpinās uzbrukt pāri šo teritoriju, jo jūs tad apšaudat pretinieka pozīcijas un tad jūs ejat uz priekšu un ieņemat. Tad ir problēma numur viens un problēma numur divi, protams, ir civili iedzīvotāji. Jo viņi tur dzīvo, nu, mēs zinām, ka bērni ļoti bieži cieši tieši, viņiem vienmēr viss interesanti paskatīties un pataustīt, un tas vienmēr beidzās ļoti, ļoti bēdīgi. Tāpēc vairākas valstis pasaulē ir atteikušās no kasešu munīcijas, bet mēs zinām, ka vairākas valstis pat nedomā to darīt. Mhm. Jā, vēl, protams, tas, kas izskanējis, ka G7 valsts soli arī nekavējoties uzsākt divpusējas sarunas ar Ukrainu par tās drošības un ekonomikas stiprināšanu, tas ar tādu skatu jau nākotnē, bet, protams, ka pretī tiek prasītas arī dažādas reformas, tur ekonomikas, tieslietu, citās jomās, par tādām reformām runājot un domājot, kā jūs teiktu, cik sarežģīts uzdevums priekš Ukrainas tas būs un varētu būt? Es domāju tā, tas nav Ukrainas pirmo prioritāšu sarakstā šobrīd. Mēs reāli saprotam, kad jūsu civiliedzīvotie iet bojā apšaudēs, kad jūsu armija ir... Nav tā, ka viss ir absolūti rožaini un jūs visur uz visos frontēs uzbrūkat un pretinieks bēg. Šīs ir tās galvenās problēmas, uz ko tad arī Ukrainas valdība un arī visi Ukrainas cilvēki fokusējās tagad. Tāpēc tas būs, nu, teiksim tā, ilgs ceļš un nekas no tā netiks sasniegts. Nu, iespējams, gadā varbūt divos, jā, bet noteikti nekas agrāk netiks darīt. Sarunas noslēgumā paraksturoja to, kas šobrīd noteikti frontē Ukrainā, kādas ir Ukrainas pozīcijas un šī pretuzbrukuma iespējas, un kā, vai un kas ir mainījies arī Krievijas pozīcijās šobrīd? Patiesībā ir, es to jau nosaucu kā NATO samita sindromu vai NATO samita ietekmi, jo, kad sākās NATO samits, mēs visi runājam par Ukraiņu uzbrukumiem vairākos virzienos, viņi patiešām aktivizējās. Kas vēl notika? Krievi aktivizējās. Ir ļoti spēcīgi Krievijas uzbrukumi ziemeļos, kur viņi arī iet uz priekšu. Ir ļoti aktīva darbība Donbasa virzienā. Tieši Avdjevkas pilsētu viņi mēģina tagad ielenkt un beidzot ieņemt.
ko, kas viņiem jau nav izdevies no 14. Gada, jo tur atsevišķās pozīcijas ierakumi ir tur, kur viņi bija 14. Gadā, un tie nav nekur pabīdījušies uz priekšu. Tā kā ieņemt vai gandrīz vai aplenkt, var ilgt ļoti, ļoti ilgu laiku. Bet pagaidām īpaši daudz nav tādas lietas, par kurām varētu pastāstīt, jo ieņemt to apdzīvoto vietu nav ne vienai, ne otrai pusei. Un tad sanāk tā, ka Ukraiņi ir vairāk aktīvi dienvidu pusē, tur viņiem vairāk tagad krievi sēž aizsardzībā un tad gaida, un atkal ziemeļos un centrā vairāk aktīva ir krievu puse. Nu, vienīgā tādā centrālā rajona, protams, tā ir Bahmutas pilsēta, kur tad Ukraiņi par jebkuru cenu tomēr grib atgūt šo pilsētu un pārņemt to savās rokās. Šādi paliks arī turpmākās nedēļas, vai tomēr vēl kas var tā būtiskāk mainīties? Es domāju, ka tas noklusīs, jo tāds nenormālais aktivitāšu skaits, kāds bija pēdējās trīs dienās, es domāju, tādu tempu vienkārši uzturēt nav iespējams, kas nozīmē, ka līdz nedēļas beigām tas viss ir rimsies, bet tad mēs automātiski redzēsim nākošo aktivitāšu vilni, jo ir skaidrs, ka abas divas puses meklē risinājumus uzbrukumā, un jūs nevarat apstāties, tad attiecīgi jums jāiet uz priekšu un jums jāmēģina ieņemt pretinieka pozīcijas un tad jāvirzās uz tālāk. Noteikti pēc kāda laika tiksimies ar jums atkal, tad jau runāsim par tā brīža aktuālo situāciju. Paldies par šī rīta sarunu un teiksmīgi dienu. Paldies. Igor Ostrajevs šorīt pie mums.